Re, viss ēters ir te! Jā, sveiki, kolēģi un skatītāji, lai arī Latvija pirmajā vietā visu šo vakaru ir turpinājusi tās vārstīties nedaudz virs 5% barjeras šīs liktenīgās, tomēr tās šeit nevienu neskumdina. Tā vismaz izskatās un te tāda pārliecība vald runājot ar šīs partijas biedriem, ka tomēr vismaz 5 vai 7 mandāti vai pat vairāk nākamajā saimā būs, un es esmu tagad kopā ar vienu no deputāta amata kandidātēm, Lindu Liepiņu, un kāds ir tas noskaņojums jums? Labvakar, noskaņojums ir ļoti labs, lai gan jūs runājat par 5% barjeras pārsniegšanu, kas jau ir labi, un paldies vēlētājiem, kas mums ir uzticējuši savas balsis. Es gribu pateikt, ka nav saskaitīts vēl rīdzinieku balsis, nav saskaitīts... Jā, protams, par to skaidrs. Bet mūsu liela daļa elektorāta ir cilvēki, kas ir krievvalodīgais elektorāts, un tie ir cilvēki, kas šajos te exit pulos nav pateikuši savu izvēlu, par ko viņi balsos. Jā, es dzirdēju, ka apmēram 30%. Jo Ainārs Šlesers un Latvija pirmajā vietā ir bijis nērts balsojums. Ja, jūs pati ļoti labi zinat, ka Latvija pirmajā vietā ir klapēta, gan no mediju puses, gan klapēta valdošas, ir daudzi, bet es gribēju no tagad pajautāt jums par to. Jā. Puses, līdz ar to mēs esam bijuši nērtais balsojums un vēlētājs nevienmēr ir izvēlējis pateikt atklāt, par ko viņš balsos. Priekšvēlēšana cīņa ir bijusi, kā zināms, visiem diezgan skarba, bet gribētos jautāt, jautāt jums, kā jūs redzat savas partijas vietu jaunajā saimā? Es redzu ļoti labi. Mums ir lieliska komanda, labākā komanda, kāda vispār Latvija beidzamos gados vispār ir redzējusi, beidzamos pāris desmit gadēs, es gribētu teikt tā. Mums ir Ainārs Šlesers, kurš ir lielisks līderis, ir spējis savākt ap sevi kolosālu komandu. Mums ir cilvēki, kas ir kaut ko dzīvē sasnieguši, kas ir veiksmīgi dažādās sfērās, gan sportisti, gan uzņēmēji, gan skolotāji, gan mediķi. Līdz ar to mums ir spēcīgs līders, kas spējis ir ap sevi saliedēt komandu. Mēs esam gatavi cīņai, mēs neesam gatavi sēdēt opozīcijā, mēs esam gatavi cīnīties par varu, jo tikai pie varas esot, mēs varam sasniegt tos mērķus, kādi ir nodefinēti mūsu partijas programmā. Lai arī jūsu rindās ir ļoti daudz pieredzējuši politiķi, tomēr pats šis veidojums Latvija pirmajā vietā ir jauns. Jā. Un šeit ir ļoti dažādi cilvēki. Jā. No dažādiem un dažādu uzskatu cilvēki. Kas jums liek domāt, ka noturēsies kopā šī komanda un neizšķīdīs? Mums ir partija ar līderi. Un līderim ir ļoti liela nozīme. Mums ir līderis, kurš ir ļoti mērķtiecīgs. Mums ir līderis, kuram ir vīzija par to, kādu mēs gribam redzēt Latviju. Mums ir līderis ar zināšanām, mums ir līderis, kas ir pierādījis sevi veiksmīgi ne tikai savā privātajā biznesā, bet arī iepriekš politikā. Viņš ir devis lielu pienesumu valstī, par ko ļoti bijis mēdī. Labi, šoreiz mēs par to tagad neiedziļināsimies, kādas bija, bet varbūt par jūsu paši. Jūs arī bijāt KPVLV partijā, tad jūs no turienes aizgājat, tad jūs aizgājat arī no Saeimas. Vai jūs tagad, kas ir jūsu motivācija un vai jūs nostrādāt 4 gadus, ja būsiet? Man motivācija nav nostrādāt 4 gadus, man motivācija nostrādāt 8 un 12 gadus. Neaiziesiet prom vairs no Saeimas? Noteikti, nē. Lai sēdētu tajā vilku barā, kas ir vecā politika, ar veciem politiķiem, kas ir cilvēki, kas ir gatavi pārdoties pa 300, pa 500 eiro, pa maziem amatiņiem, kuriem Latvija ir pēdējā vietā. Lai spētu tam visam ārprātam turēties pretī, ir vajadzīga komanda un ir vajadzīgs spēcīgs līderis. Un šī ir tā komanda. Paldies, un šis ir tas līderis. Mēs dzirdējām. Pareizā vietā. Tagad. Un Latvija būs pirmajā vietā ar šo komandu un ar šo līderu. Paldies jums, un šeit, kā redzat, nekas nav beidzies. Svinības turpinās, ir ļoti daudz vēl šeit biedri.